Jaunais Andra Kiviča rādījums No Bullshit Experience kopā ar Andru Kiviču. Jaudīga saruna, konkrēti jautājumi un konkrētas atbildes. Līdzīgi kā futbola tiesnešiem, arī man būs divas kartītes. Zeltnā un sarkanā. Ja rādījuma viesi centīsies aiziet no jautājuma, viņš tiks brīdināts. Ja tas atkārtosies, saruna tiks pārtraukta. Asi neērti jautājumi ar vienu mērķi noskaidrot patiesību. Mīļie draugi, jūs ekrānos No Bullshit Experience kopā ar Andru Kiviču mūs atbalsta Besveras stāvokļa harmonijas terapijas centrs Rīga Float. Un šobrīd mums šai sarunai Lērnicos telpas ir piedāvājis Mārupē garšotava Rest Liepājas ielā 56. Šodien mums ļoti interesants raidījums. Šodien pie mums ciemos ir viss aktuālākā sieviete Latvijā šogad, par kuru visvairāk ir runāts gan medijos, gan internetā, gan arī sociālajos tīklos, tā ir Kristīna Misā. Sveicināt! Jā. Nu, jā, sakot, visi zina to futbolu, būtībā to stāstu, ja, jūsu tātad šo te sāgu, bet es gribētu, Kristīna, ar tevi vairāk parunāt par to, kā vispār līdz tam viss nonāca, respektīvi visi zina sekas, bet man gribētu ar šo vienu parunāt par cēloņiem. Un mēs vakar sazinājāmies un tu izstāstīji, ka tas bija 2003. Gads, un ko daudz varbūt nezin, tu Latvijā neesi dzīvojis 20 gadus, tā tad, ja. 2003. Gadā to ar vīru, jums apnīk Latvijas tumšais un augstais klimats, tu aiztais acis, vīrs iegriež globus, tu iedur ar pirkstu valstī, uz kuriem jūs brauksiet. Kur tu trāpi ar pirkstu un kas notika tālāk? Nu, stāsts ir patiesi, nu, sākotnēji, protams, es par pirkstu iedūru Taizemē, mēs uz Taizemē arī devāmies, mēs izpētījām viņu, bet, nu, tā nopietni runājot, mums bija iekritus sirdī Āfrika, un mēs izlēmām, ka tomēr mēs dosimies uz Āfriku, kur ir silts, jo mums pietrūkš, man pietrūkš šis siltums. Un mēs izlēmām, ka mēs dosimies uz Dienvidāfriku un ceļosim, kamēr atradīsim vietu, kur mums patīk, kur mēs varētu darīt kaut ko abi divi kopā. Realizēt sevi un darīt labu citiem, apvienot liederīgo ar patīkamu. Jā, tu tātad Āfrikā biji bijusi jau pirms tam, pēc universitātes strādāt 5 gadus, līdz ar to tev bija kaut kāds priekšstats par Āfriku. Un priekšstats man bija, es tur biju nevis 5 gadus, bet es tur biju pāris mēnešus pēc universitātes uzreiz, un līdz ar to man Āfrika ļoti patika. Un ir teiciens, ka tie, kas aizbrauc uz Āfriku, Āfrika var iekrist sirdī, vai Āfrika var nepatikt. Nu, tad es biju tanī gadījumā, kur man Āfrika iekrita sirdī. Un man patīk šis kontinents ar visām savām smakām, ar visu savu nežēlību un ar visu savu iespēju klāstu, ko viņš piedāvā. Dienvidāfrika viens no kriminālākajiem punktiem pasaulē. Viss dzirdējuši par apartheidu, par rasismu, par balto dominanci, par tumšraidēniem cilvēkiem. Kāpēc tieši šī valsts, ja visiem ir pieejama informācija, kas tur darās? Īstenībā Dienvidāfrika bija tāpēc, ka tas bija Āfrikas pats galiņš, un mūsu doma ir tāda, mēs aizbrauksim uz turieni, apstīsimies, vai tur ir kādas iespējas, ko darīt, un tātad ceļosim pa Sapsaharas Āfriku augšā uz ekvatoru pusi, kamēr mēs kaut ko atradīsim. Ja mēs neko neatradīsim, tātad ceļojot pa Āfriku uz augšu, mēs nonāksim atpakaļ Latvijā. Jā. Tāda lūk bija šī doma. Attiecībā uz noziedzību, tajā laikā pieejamā informācija īstenībā bija samērā maza, jo apartīts bija tikai tikko kritis. Un izskatījās, ka visi ies uz labo pusi. Un jūs ar vīru tad aizbraucat 2003. Gadā, jums bija nauda līdzi, par ko attīstīt biznesu, vai kā jūs uz tur devāties? Kad mēs pieņēmām lēmumu, kad mēs pārcelsimies, tas nebija strauši lēmums, tas bija pārdomāts. Arī pēc tam mēs plānojām, kā šis kas varētu notikt, ko mēs varētu darīt, cik mums daudz ir šo līdzekļu. Mēs pārdevām īpašumu, kas mums toreiz bija, un devāmies uz turieni. Ar domu skatīties, ko mēs varētu darīt, abi divi kopā, ieguldīt kādā biznesā vai uzsākt kādu biznesu, lai varētu dzīvot, baudīt dzīvi un arī, protams, būt liederīgi kaut kur sabiedrībā, jo mums pašiem nebija bērnu un līdz ar to gribējās kaut ko darīt patīkam. Doma bija turismu biznesu, jo tas ir kaut kas tāds, ko abi divi kopā mēs varam darīt, strādāt kopā. Nevis katrs kaut ko savu, bet darīt kaut ko kopā. Un tagad jūs ar vīru dzīvojaties pa Mozambiku, ja? Un 2012. Gadā tev saplīst mašīnai riepa decembrī, un tev palīdz kāds Dienvidāfrikas pilsonis salabot riteni. Un tu viņam saki paldies, es te uzaicinu uz savu viesnīcu atpūsties. Kas notika tālāk? Nākošā dienas rītā es saņēmu zvanu, kad vai mans piedāvājums joprojām ir spēkā, un kad viņš izmantos iespēju
atpūsties viesnīcā. Kas notika tālāk? Tu viņā uzreiz iemīlējies, ar ko viņš tevi paņēma? Nē, sākotnēji bija vienkārši bija cilvēks ar diviem dēliem, kur bija man krustdēlu vecumā, jo es toreiz, kad braucu, kad izsprāga riepa, es īstenībā braucu pretī uz lidos savam krustdēlam, kas no Latvijas atbraucu pavadīt brīvdienas kopā ar mani. Un vienkārši mēs uzņēmām viesnīcā cilvēku, kas mums palīdzēja nomainīt riepas, un par cik viņam bija divi bērni vecumā, ar ko ir mans krustdēls. Tad arī izrādot krustdēlam Mozambiku, es tā kā izrādīju arī viņam un viņa dēliem nekādas vēlmes iemīlēties vai uzsākt kaut kādas attiecības, nekā tādas padomā man nebija un nekas nebija tāds plānots. No kāda tas notika tomēr? Īstenībā tajā reizē mēs bijām spiest viņam lūgt pamest mūsu viesnīcu, jo viņa attiecībās tēvam un dēliem radās kaut kādas domstarpības un viņi izdemolēja viesnīcu. Un īstenībā tajā reizē mēs bijām spiest viņiem lūgt pamest viesnīcu, jo viņu rīcība bija ne tikai jau bīstam apkārtējiem, bet arī viesiem. Un mēs lūdzām viņus pamest viesnīcu. Un tā izbeidzās šī pirmā tikšanās reize. Un pēc tam februārī es saņēmu telefonu zvanu, kur cilvēks stādījās priekšā. Es viņu atpazīnu pēc balss, kad viņš atvainojās par notikušo. Un lūdza teica, ka tas vairs neatkārtosies, un viņš tā kā gribot pateikt paldies, un vai viņš varbūt mani redzēt, ka viņš gribot atlidot uz Mozambiku kopā ar savu meitu. Un tālāk? Es pieņēmu atvainošanos, un vēl pēc nedēļas viņš vienkārši paziņoja, ka viņš ar meitu ieradīsies, vai var apmesties viesnīcā. Nu, kā jūs satvinājāties? Kāds notika? Jūs tagad tinat atpakaļ? Ļoti pakāpeniski, ļoti lēnām, apmēram pēc pusgada. Viņš man uzaicināja uz Dienvidāfriku. Es teicu, ka es uz Dienvidāfriku nevaru braukt, jo pirmkārt man nav vīzes, ir jāiegādā šī vīze, un man ir savas bizneses tik viegli nevar izrauties. Un tad vienu dienu es pieņēmu viņa uzaicinājumu apciemot. Es viņu apciemoju, un tad es atklāju, ka viņa dēla attieksme pret mani ir ļoti, ļoti naidīga. Viņiem pastāv uzskats, ka visas sievietes ir atvainojos padauzes, un viņa tēvam nekas neviena nav vajadzīga. Un es atteicos viņu mājā palikt, ka tāda attieksme es neesmu pelnījusi, jo ka man uzaicināja, es ciemojos, un kad es nepieļaušu tādu attieksmi pret mani, un es no turienes aizbraucu. Tad šis cilvēks atbrauc pie manis atvainoties ar puķu pušķi, ar dāvanu, garšīgām šokolādes konfitēm, kuras, protams, tajā laikā Mozambikā nebija. Un teica, ka tie viņa bērni, bet tas nav viņa viedoklis, ka viņš grib uzsākt attiecības, ka viņam ir apnicis būt vienam. Un viņš atbrauc tagad pie tevis ar puķu pušķi, šokolādes konfektēm, un tad viņš tev apbūra. Un viņš, kad atbrauc ar savu meitu un meitas puiksi, Rūtgānu, tad kaut kā palēnām tanī vakarā man izrādot pludmali, radās kaut kāda dzirksceli. Čampanietis. Kas man bija vakar šoks, kad mēs sazinājāmies pirms raidījuma, es domāju, ka jūs esat 3 gadus dzīvojuši kopā kā ģimene, jums ir piedzimusi tātad meitiņa, un tātad vienā brīdī sākās domstarpības, uz kurām mēs vēl nonāksim, bet izrādās, ka jūs 3 gadus esat, tu esi dzīvojis Mozambikā, viņš ir dzīvojis Dienvidāfrikā, jūs vienkārši satiekaties, ja? Un brīdī, kad tu paliec stāvokli pēc 3 gadiem, viņš tev prasa naudu, jo tu varbūt zemdībās aizies bojā. Kā tas bija? Mēs dzīvojām katrs savā valstī, braukājām viens pie otru ciemos, vienu nedēļu viņš pie manis, citu reizies pie viņa. Pārsvarā viņš braukāja uz Mozambiku, jo Dienvidāfrikā bija viņa dēla, un viņa dēla mani nepieņēma, un man nebija vēlme kaut kādā veidā kādu ietekmēt un kaut ko mainīt, jo tur tas principā nav iespējams. Tad pieaugušais cilvēks viņam pats lēmumu, ko viņš darīs. Bet jūs dzīvot kopā Mozambikā? Gribējām, bet šis cilvēks teica, ka viņš pašlaik nevar pārcelties. Viņam jāpagaid, kamēr dēli izaugs, jo dēli tūlītām beigs skolu, uzsāks savu dzīvi, un viņš paliks viens pats, un viņš viens pats negrib palikt, viņš grib savu dzīvi pavadīt kopā ar mani. Beigās, kā mēs tagad redzam, cilvēkam interesē tikai nauda, plus izmantojot bērnu reāli kā tādu manipulatīvu ieroci. Ja? Bet šo 3 gadu laikā, kamēr jūs satikāties, kas man interesē īstenībā tavā stāstā visvairāk, nekādi nevarēja pateikt, ka Džeks vienkārši, ka viņam interesē piķis,
Nu, neredzēju. Iemīlējusies biju. Ir jau tās rozā brilles. Nu, tagad, skatoties atpakaļ, griežot šo filmu atpakaļ, kas noticis, kad notika un kā notika, redzās cauri spīd. Teiksim, es skatos atpakaļ uz to dzīvi, uz notikumiem. Man vajadzēja redzēt, man vajadzēja ieklausīties, ko apkārtējie saka. Tas pats mans pirmais vīrs teica, tu vari iet prom no manis, ja tu vairāk mani nemīli, bet tas cilvēks ir briesmīgs. Tu skaties, ko viņš dara, viņš runā kā velns mācītāji brunčos. Jā, un tagad viņš saka, klausies, tu vari dzemdībās nomirt, tāpēc dod man naudu. Kā tu jūties, ne brīdī tev pēkšņi nu, nenokrita rozā brīles? Sākotnēji bija tā, ka tad, kad es paliku stāvoklī, es ļoti gribēju, lai nu, tomēr es esmu precējusies tad, kad piedzims bērniņš. Nu, man vēl tāds klasiskais uzskats ir, ka nu, tomēr ir jābūt precējušiem. Un es viņam jautāju, cik tālu ir viņš šķiršanās, vai viņš izšķirsies vai kā. Viņš teica, jā, jā, viss būs kārtībā. Un pēc kaut kāda laika viņš griezās pie manis ar lūgumu aizdot viņam naudu priekš šķiršanās. Un es viņam atteicu. Es pateicu, ka es nedošu, ka viņam ar savu pagātni ir jātiek galā pašam. Un tas viņu šausmīgi saniknoja. Uzreiz, nu es neatceros tagad vai es konkrēti, pēc dienas vai pēc divām, es saņēmu no viņa īziņu. Tieši tādu pašu, kā, kurā bija teikts, lai es aizdodu naudu, ka es atteicu, kad viņš pārtrauc ar mani attiecības. Tas ir brīdī, kad tu gaidi bērnu? Jā, jā. Vai tu esi stāvoklī un viņš tev prasa naudu, lai izšķirto? Es atteicu un viņš pateica, ka viņš pārtrauks attiecības. Un es teicu, ka nu, man ir ne, kad, nu, man, es domāju, ka man pienākās paskaidrojumi, kāpēc šādu pēkšņi. Domu maiņa, kad nu, tikko mēnesi apakaļ, divi mēneši apakaļ, es biju vislabākā un ar mani gribēju pavadīt visu atlikušo mūžu un sagaidīt vecumdienas un pēkšņi tā. Es, protams, nekādus paskaidrojumus neseņēmu, bet pēc apmēram pusotra mēneša viņš ieradās ar ziediem, atvainojās, kad viņam esot sāpies galva un tā nu gadījās, ka viņš man ļoti mīlot un gribot pavadīt vecumdienas ar mani. Viņš lietoja pārmērīgu alkoholu? Nē. Viņš alkoholu lietoja, bet ļoti maz, bet viņam bija problēmas ar galvas sāpēm ļoti lielas. Bet kurā brīdī tu saprati, ka ir jātina makšķeri vienkārši uz Latviju? Nu, es jums pateikšu piemēru. Teiksim tā, kad jūs esat mājā savā, kur jūs jūtaties droši kopā ar saviem bērniem, pēkšņi jums mājā kāds ielaužās, tā kā rāda briesmu filmās, kad jūs, jums ir vienīgā iespēja, ko jūs redzat, ir bēgt. Jūs nedomājat, kas būs, kā būs. Jūs vienkārši bēgat, cik vien ātri var un cik vien tālu var. Bet pagi instants nāk tas, ka tad jūs nedodat naudu viņam, tad tu nedod naudu viņam, lai viņš izšķirtos. Viņš drausmīgi par to apvainojās, mētās virsū tev un meitai. Un par ko tad viņš ir baigi izbrīnījies, ka tu laidies ar meitu lapās? Ko tad tev vajadzēja tā kā, gaidīt vēl nākošu uzbrukumu, vēl nākošo un nākošo? Par ko viņš tieši ir tā kā pārsteigts? Viņš? Faktā, ka tu esi aizlaidusies ar bērnu. Jo par ko Latvijā mēs visi šokajāmies, ka kā ir iespējams nozagt sievietē pašai savu bērnu pie tam tādu, ko viņa pati audzina? Nu, viņš gribēja uz bērnu rēķini iedzīvoties, uz sev finansiālu labumu. Tātad man, draudot man atņemt bērnu, viņš to izmantos, lai iegūtu sev finansiālu labumu. Tieši un bērnu tā. Viņš jums grib atņemt, jo jūs negrib būt viņam naudu priekš šķiršanās. Nu, viņš grib, nu, ne, viņa doma jau nav atņemt, viņam, nu, viņa doma ir draudēt. Sākotnēji viņa doma bija draudēt, es atņemšu. Ja tu negribi, lai es tevi atņemtu, tu man dod naudu. Tieši tas pats notika, tad, kad es tikai aizturēju Dānijā, kad viņš ieradās Latvijā. Un šos draudus izteica manai ģimenei, jūs man samaksājiet, tad bērns var dzīvot pie jums. Tad, kad viņa draudi nepilnveidojās un viņš neko nevarēja panākt, tad viņa šis naids ir pāraudzis tādā stadijā, kad es īstenībā nezinu, kādā dusmu leņķī viņš vārās un ko viņš īsti grib. Viņš ir gatavs jūs ietupināt cietumā uz Dienvidā Afrikā, uz 15 gadiem vai Latvijā, tikai tāpēc, ka jūs viņam nedodat piķi, jo cik es sot ar bērniem viņam neinteresē. Nu, līdz šim nav interesējis. Jo no līdz šim bērns nav interesējis. Nu, ja ir cilvēkam nauda dzīvē, nozīmē ļoti daudz. Un lai Āfrikā izdzīvot, šī nauda ir nepieciešama. Un kāda bija summa, ko viņš prasīja tev, lai tu varētu dzīvot kopā ar savu meitu, lai viņš likt jūs mierā?
Sākotnēji viņš prasīja 200 tūkstoši. Pēc tam jau Latvijā viņš prasīja 500 000. Kāpēc viņam tās priekšās, ka tev varētu būt 500 000? Nu, tāpēc, ka tad, kad es devos uz slimnīcu, lai dzemdētu meitu ar bailēm, ja gadījumā ar mani kaut kas notiek, lai kāds var nodrošināt maniem bērniem dzīvi, tad, nu, vienkārši skatoties, cik man naudas ir uz konta, viņš sajauc skaitot nulītes. Es jau dienu apkārt kaut kā nulītes no otras puses tu stāsti. Jā, nu, tad, kā raksta, teiksim, ir cipariņš, tad ir nulītes, ir punkts. Nulītes un ir komatiņš, un tad ir kaut kāds atlikums. Un Dienvidāfrikā tieši otrādi ir komats un punkts, un līdz ar to viņš bija izreikinājis, ka, nu, es teikšu kā piemērs, ka man uz konta ir nevis 50 tūkstoši, bet ir 500 000. Un tu tagad atbrauc uz Latviju, un tev pēc tam jābrauc apkalpes darīšanā Mozambikā, un tev aiztur Kopenhāgenes lidostā, un vienkārši ieliek cietumā. Cietumā tu kopā bija 497 dienas. Kā ir Dānijas cietumā? Ko es varu teikt, ka Dānijas starptautiskā līmenī sevi ir nostādījusi publiski ļoti pozitīvā tēlā un uzskati par Dāniju gan Eiropā, gan vispār pasaulē, ka tā ir ļoti tiesiska valsts, ir ļoti demokrātiska, ar ļoti labi apstākļi, ļoti cilvēciska un viss tur ir tā, kā tam vajadzētu būt, kas diemžēl dzīvē tā nav. Teiksim, ja valdība tiešām uzskata, ka tā ir pati Dānija, tad esot uz zemes. Šie apstākļi ne ar ko neatšķirās ar to pašu mūsu ilgdzīvu cietumu. Jā, ir kaut kādas nianses atšķirības, kur ir drusku vairāk loģikas, kur Latvijas ieslodzījuma vietā, teiksim, tur, kur es biju, nav loģikas no kaut kādiem konkrētiem aizliegumiem. Tad Dānijā šiem aizliegumiem ir kaut kāda konkrēta loģika, bet visā visumā, nu, principā tas pats. A kā jūtās normāla sieviete pēkšņi cietumā? Kas notiek ar galvu, kas notiek ar psihi? Nu, cilvēks mirst. Nu, jums tagad, es domāju, ka vienkāršiem cilvēkiem ļoti vienkārši salīdzināt. Tad, kad sākās Covid-epidēmija, ļoti daudz cilvēkiem bija vajadzīga šī pasioizolācija. Viņiem bija jāpavada laiks vieniem pašiem savā dzīvoklī. Tad tagad to savu dzīvokli samaziniet uz vannas istabu vai tualetes izmēru. Bez grāmatām, bez jebkādiem rakstpiederumiem, bez interneta, bez televīzijas, bez tējas, bez kafijas, bez cigaretēm, bez lietām, ko, kad jūs esat ieraduši pavadīt laiku. Un man konkrēti bez maniem bērniem, ar ko es pavadīšu visu mūžu kopā. Es savu dzīvi vienmēr esmu pakārtojis bērniem. Kā tu nesijūki prātā? Man deva stimulu bērni. Man bija jāizdzīvo daļa bērniem. Ko var sadarīt, teiksim, 497 dienas ir pretinot pusotras gads? Vislielākais grūtums ir tas, kad nav ko darīt, un cilvēki tik tiešām jūk prātā no šīs bezdarbības. Dānijā man bija ļoti, ļoti noslogots grafiks, jo man bija jāraksta visu dokumentu tiesā. Es caurām dienām un naktīm rakstīju dokumentus, visus notikumus, visus pierādījumus, kur šos pierādījumus man ģimene var dabūt. Viss chronoloģisko secību, visus faktus, lai šai uzsāktajai tiesvedībai Latvijā es varētu aizsargāt savus bērnus. Ringsberg incident, nu, jūs paņēmu ciet Dānijā Interpols, es pareizi saprotu. Mums, ka pasaule ir pilna ar neaizturētiem noziedzniekiem, kas vazājās riņķī pa lidostām, un tāds priekšstats ir, es nezinu, un pēkšņi vienkārši tāda normāla sieviete biznesmene, kas vienkārši ir aizlaidusies ar savu meitu uz Latviju, zibenīgi paņēma ciet. Dānijā, Kopenhāgenā. Jūs esat neizbrīnīja? Es tomēr esmu jurists un saprotu tos principus, kā tās lietas notika. Man neizbrīnīja, ka mani aizturēja, jo es šķērsoju devos ārā no Eiropas Savienības robežas, un tur šī paskontrola notiek. Mani pārsteidza tas, ka šis cilvēks var tik zemiski rīkoties un ar varu atņemt bērnu māti. Tas man izbrīnīja, jo tādu variantu mēs, lai arī cik drausmīgi šis cilvēks ir, es tādu variantu nebiju pieļāvus. Būtībā viņš tagad ir atklāts, jums pateica, ka viņš grib dabūt tevi cietumā. Jā. Latvijā bija tāda informācija, ka vajag glābt Kristīnu Misāni, un arī es to aktīvi darīju Facebookā, vairākās tiešraidēs, tur kopā savāc ar 50 000 skatījumus, lamāja no panskām ārā visas, kas neko nedara, jā. Toreiz bija tāda sajūta, ka tā vajag. Viņš runāja par to, ka nekādā gadījumā Kristīna Misāni nedrīkst nonākt Dienvidāfrikas cietumā, jo tas līdzinās nāves sodam. Vai tas nav mīts? Es tur neesmu bijusi, bet es bez šaubām vācu visu šo informāciju, lai sevi aizstāvētu. Un šī informācija, kas ir no starptautiski atzītām organizācijām,
un atskaitījumi ir ļoti, ļoti briesmīgi. Un arī mums bija pat ļoti, ļoti jauni fakti, kas bija 2019. Gada jūlijas, kur pats Dienvidāfrikas tieslietu ministrs apciemoja šo cietumu, kurā man bija zināms, uz kuru man vedīs. Izteica paziņojumu, ka šis cietums ir tik ļoti pārpildīts, ka viņš draud sabrukt no tā, cik viņš ir pārpildīts. Un attiecīgi, nu, teiksim, jums var piemēru izteikt, ja vienā telpā, kur ir paredzēts būt 8 cilvēki, ir 42 cilvēki, un uz šiem 8 cilvēkiem ir viena tualete, tad tur uz šiem 32 cilvēkiem ir viena tualete, ir viena krūzīte, nav šķīvi, nav dakšiņa. Un tikai divreiz dienā dot ēst, un ēdiens sastāv no tējas ar baltmaizi no rīta, un vakarā tēja ar baltmaizi ar sviestu. Ja gribi iet dušā, par cik ir tikai viena tualete un nav ūdens, attiecīgi ir ieteikums, mums bija liecība no vienas sievietes, kas bija bijušai cietumā 3 mēneši. Ja gribās ieiet dušā, tad nepieciešama plasmas maisiņa, protams, ja viņus kaut kur jūs varat dabūt, jo par cik ir tikai viena tualete, iet nokārtoties dušā. Un lai tiktu iekšā dušā, lai tas tiktu zem tekoša ūdens, kad viņš ir jārēģinās ar to, ka tu esi līdz ceļiem atvainojot izkārnījumu. Nu, būtībā tas, kāpēc runāju par to, ka tas līdzinātos nāves spriedumam ir vienkārši totāla antihigiēna? Nu, ir pārpildīts. Vai vardarbība? Ir pilnīgs kopums. Ir tiklīdz, kā ir cietumi pārpildīti. Rodās šis higiēnas jautājums, rodās šo līdzekļu trūkums drošībai. Teiksim, pārpilnuma dēļ un darbinieku trūkuma dēļ ir nakts maiņās, piemēram, tikai viens sargs uz visu cietumu. Tas ir uz 8000 cilvēki. Jūs pasakiet, ja man kaut kas notiek, kurš pie manis atnāks? Un tuberkulozi bez šaubām un aids, un šis rasu un aids. Jāatcerās, ka par to, ka Dienvidāfrikā pastāv šis ļoti lielais rasu un aids. Nu, nezinu, kādus faktus man vēl minēt, kā var izdzīvot. Jā, protams, es izdzīvoju Dānijā, es centos, es nesajuku prātā. Iespējams, ka es tur arī būtu izdzīvojis, bet es būtu dzīvotāja un derīga. Noderīgi saviem bērniem, vai es vispār pie viņiem varētu būt spējīgi atgriezties. Tas ir pavisam cits jautājums. Tie ir 15 gadi, mēs runājam par 15 gadiem. Kā tu jūties, kad biznesmeni Mozambikā, kur ir viesnīca, tur, nu, es pastījos bildītes, nezinu, tā bija tieši tā viesnīca, tur bungalo, tur okeāns, viss skaisti, palmas, baseni, un pēkšņi tev draud 45 cilvēku. Vienā kamerā, kurā var būt 8 cilvēku, reāli uz 15 gadiem. Viss dzīve beigusies. Dēļ viena kretīna. Sākās viss ar pārplīstu šriepu. Kāda ir morāla? Nav. Man interesē, kā tu jūties šī brīdī, tagad es saprotu, ka Dānijā ir viens tāds moments, kad Dānija prasa Latvijai, vai jums interesē tā Kristīna Misāne. Un, nu, tā vulgarizējot vienkārši, un Latvija saka, nu, ka pārāk neinteresē, jā? Nu, pirmkārt, es gribu palabot, ka viņi teica nevis, ka, nu, tā kā principā neinteresē, viņi pateica, ka viņiem vispār neinteresē. Kā tas ir iespējams, ka Latvijai, Latvijas amatpersonām, ierēģiem, valstī vispār neinteresē latviešu sievieti, kurai draud 15 gadu Dienvidāfrikas cietumā par to, ka viņa ar savu meitu aizlaidās no vardarbības? Nu, tāpēc, ka šis konkrētais cilvēks, kas izskatīja šo lietu, bija burta kalps, un viņam neviens nelika domāt. Kas tagad būs tālāk? Nu, tiksimies pēc 5 gadiem. Kas būs pēc 5 gadiem? Nezinu, nu, tāds pēc 5 gadu tādi posmi parasti dzīvē ir ik pa 5 gadu. Nē, kas tagad tev būs tiesa Latvijā? Nē, mans process principā Latvijā ir beidzies. Latvija ir mani pieņēmusi par tām apsūdzībām, par ko es tiku apsūdzēta Dienvidāfrikā. Tiesā es esmu stājusies tiesa priekšā, savas tiesības aizstāvējusi un sodu izcietusi. Tavs bērna tēvs, puisis no Dienvidāfrikas, tev vēl var kaut ko izdarīt? Jā, jo viņš neatzīst Latvijas tiesas spriedumus un ir atteicies izņemt mani no Interpola. Tieši tāpat, kā to ir atteikusies Dienvidāfrika, un burtiski 10 dienas atpakaļ mēs esam saņēmuši kārtējo vēstuli, kur viņš pasaka, ka viņš Latvijas tiesas lēmumus neatzīst, un ka viņš informēs
ne tikai starptautiskās tiesas, bet arī Interpolu. Tas nozīmē, ka gan es, gan mana meita, gan mans dēls, gan jebkurš cits cilvēks, kas ceļos ar maniem bērniem, tiks aizturēti. Bet tas, ka tu laidies projām no šī cilvēka dēļ vārdarbības, tas tā netiek ņemts vērā, ka tu vienkārši, var teikt, pašaizsardzības nolūkos. Vienkārši, nu, nav jau tā, ka sieviete laižās ar sīkajiem pāri uz pasaulē aiz labas dzīves. Tā kā. Pie tam tev jau nav nekāds materiāls izdevīgums no viņa. Mana ievietošana Interpolā nav saistīta ar to, kas notika. Interpols neizmeklē, kas notika un kā notika. Ir Dienvidāfrikas tiesas lēmums, kas bija izskatīts bez manas klātbūtnes, mani neinformējot. Kurš pieņēma lēmumu, ka man ir jāievieto Interpolā, lai mani atgrieztu un lai es stātos Dienvidāfrikas tiesas priekšā. Par ko? Par bērna zādzību un vēl piecām apsūdzībām, aizdomām par izdarītiem noziegumiem. Par aizdomām. Tās ir tikai aizdomas. Nu, okay, viņš pat neskatoties uz to, ka tiesa Dienvidāfrikas tiesā tika uzrādīts arestu orders, kur nemaz nav mans vārds. Tur ir Kristīne Hroblere, bet es tāda neesmu. Klau, no kurienes ņem naudu tiesāties? Nu, Āfrikas specifisks kontinents ir ļoti daudz cilvēku un ļoti daudz nabadzīgu cilvēku. Un ir ļoti, ļoti liela korupcija. Un, diemžēl, tie Baltie, kas dzīvo Dienvidāfrikā, vēl ir salīdzinoši turīgi, salīdzinot ar lielāko daļu cilvēkiem, kas ir meldādaini. Un, krītot šim apartheidam, Baltajiem, esot šai naudai, viņi netiek paši pie varas, bet viņi izmanto savu naudu, lai ietekmētu šos lēmumus un varētu viņu paši nopirkt. Vai tu esi mēģinājis izrunāties? Ļoti daudz reizes. Un? Nav viņš runājams. Man vairs nav ko piedāvāt. Es jau esmu piedāvājusi, tad, kad es biju Mozambikā, es piedāvāju tad, kad es biju Dienvidāfrikā. Šis cilvēks nav runājams. Es nezinu, ko viņš grib. Un līdz ar to viss, ko es piedāvāju, netiek pieņemts. Un tas jau arī ir iemesls, kāpēc es Dienvidāfrikā jau es griezos tiesā ar lūgumu ļaut man izbraukt no Dienvidāfrikas, jo es Dienvidāfrikā nedzīvoju. Viņš zina, ka tev nav 5 miljonu eiro? Es nezinu. Varbūt viņš domā, ka ir 5 miljonu eiro, varbūt 5 miljonu paskaņiem, kas tur tām nulītēm. No, varbūt viņš tiešā... tiesā, viņš zina, tiesā viss tas tika apspriests. Un tad ko viņš grib? Grib naudu. Bet viņš zina, ka tev nav naudas. Bet viņš grib naudu. Nu, man ir viesnīca, man ir savs biznes. Un tas, kas ir Mozambikā. Jā. Bet tas tagad, vai Covid ir apstājies, tur nekas nenotiek. Nu jā, bet īpašums tur ir. Kas ar tevi notiek tagad, 20. Gada, tātad oktobra beigas, ko tu dari? Kā tu jūties Latvijā? Kā tev te viss izskatās? Man ir jāiemācās dzīvot, man jāatrod savu vietu. Kā jau tu teici, 20 gadi ir ļoti ilgs laiks. Mm-hmm. Ir jāiemācās saprast cilvēku, jāiemācās saprast, kā cilvēki domā, jo tomēr tas domāšanas veids, esot citur citās zemēs, viņš arī mainās. Kas atšķirās latviešu domāšanas veidā no Mozambikas? Es īstenībā nekad nedomāju, ka Latvijā ierēģi strādā tikai tāpēc, ka tur var labi strādāt. Nevis tāpēc, ka viņiem tas darbs patīk un ka viņi kaut ko var izdarīt. Mozambikā, kad es gāju uz valsts institūcijām, es ņēmu līdzi likumu. Es viņu biju pati izstudējusi pirms tam. Es devos uz turieni, es ar cilvēkiem runāju, jo šie cilvēki bija neizglītoti. Viņi nezināja, kas ir. Tad es viņiem gāju mācīju šo likumu. Tu mēs latviešu cilvēks stāstīja Mozambikas ierēģiem? Jā, Mozambikas es, man bija kaut kāda konkrēta lieta, kas man bija jāatrisina vai jāatrod risinājums. Es gāju ar šo likumu grāmatu, es lasīju viņiem priekšā, mēs izspriedām, mēs vienojāmies, kas tur ir rakstīts, mēs sapratām, mēs nesapratām viens otru, mēs tā atkārtojām. Gala rezultātā šim cilvēkam radās zināšanas un viņš varēja pieņemt kaut kādu konkrētu lēmumu. Kad šeit Latvijā es saskāros ar situāciju, ka cilvēks kā ierēdnis, kas ir Eiropā, Latvijā, ar augstāko izglītību, ka viņam nav ne mazākā vēlme domāt. Viņam ir tāds viedoklis, es šo darbu dabuju un es te sēžu un es te būšu, bet man neviens nav teicis, ka man ir jādomā. Un tas bija tāds vislielākais pārsteigums šeit Latvijā, jo Mozambikā esot, kā tu vienmēr attaisnojies, nu tā ir Āfrika. Nu Āfrikā tā notiek. Un tu to pieņem, un tu mēģini kaut ko ar to darīt. Bet esot šeit, ieraugot, ka īstenībā te arī tā mēdz būt. Protams, ne visi. Ne visi. Ir ļoti daudz
strādājoši, godīgi strādājoši, domājoši, ar iniciatīvu pierēģi. Bet ir ļoti daudz, kas ir vienkārši tādi sēdošas sēnes. Un to ir grūti pieņemt, un tom ir grūti tikt pāri. Es mācos. Un, protams, ka nevienam nepatīk, ka viņam kaut ko pārmet vai kaut ko aizrāda. Kad es aizrādu, es nemēģinu aizvainot. Es mēģinu rosināt uz šo, attīstīt šo domāšanu, ka nu, ir arī cita iespēja, lai vienkārši, nevis lai vienkārši pateiktu nē, bet lai mēģinātu atrisināt, kā to varētu izdarīt. Un tas ir visgrūtākais. Nu, un, protams, es esmu bijusi finansiāli neatkarīga visu mūžu. Pat strādājusi, pat pelnījusi sev naudu. Pati darbojusies, lai dotu šo labo izglītību bērniem un lai viņiem būtu dzīvē vieglāk. Es uzskatu, ka izglītība ir ļoti, ļoti svarīga. Nu, tagad es esmu iemesta tādā vannā, kur man ir jāatrod, ko man darīt, kur pielietot šīs zināšanas, kas man jau ir. Ņemot vērā to, ka šī nav Āfrika, un man ir šo 20 gadu pieredze Āfrikā. Savukārt valstī, ārlietu ministrijai, tieslietu ministrijai, kuri nodarbojās ar starptautisko līgumu slēgšanu, diemžēl nekādas intereses nav pat konsultāciju līmenī paaicināt, kad tiek izspriest kaut kādi jautājumi. Tas, protams, sāp, jo, nu, gribas palīdzēt tiem cilvēkiem, kas palīdzēja man, kaut vai ar kaut kādu sīkumiņu. Es uzsāku sev juridisko praksi, konsultācijas, lai palīdzētu valsts piederīgiem, kam ir problēmas ārzemēs, kas grib atgriezties, kas nezin kā, vai ka tiek, diemžēl, šī bilde no valdības puses tiek krāsota tik krāšņa un skaista par Latviju, kad jūs atgriežaties. Un šie labie stāsti ir uz vienas rokas pirkstiem stāstām, kur realitātei, tiklīdz kā Latvijas pilsoņi ārzemēs nonāk problēmās, no Latvijas valsts puses šī palīdzība ir ļoti, ļoti maza. Nu, tad es tā kā mēģinu tajā virzienā un bez šaubām, protams, ar savu pieredzi par šīm ģimenes attiecībām un par bērniem arī konsultācijas ģimenes vietās. Tas ģimenes attiecība jurists? Pār nevarētu tā konkrēti teikt tikai un vienīgi, bet nu, droši vien, ka Latvijā es tur būtu diezgan stipra, bet nu, galvenokārt ir uz tām konsultācijām, kad ja tu esi Latvijas pilsonis, tu esi ārzemēs, tu nonāc problēmās, tu zvani tieslietu ministrijai, tev neko konkrētu atbildēt nevar. Tad nu, es mēģinu šiem cilvēkiem palīdzēt, ko viņiem darīt, kā viņiem darīt, kāda ir šīs valsts likumdošana un kāda ir Latvijas likumdošana un ko šajā ziņā var darīt. Klau, 20 gadus prom no Latvijas, cik bieži tu atbrauc uz Latviju no Mozambikas? Nu, divreiz, trīsreiz gadā. Tomēr, jā? Jā. Tā kā nu, tev nav tā kā baigais jaunas. Nē. Divreiz gadā obligāti vienmēr. Kā ir dzīvot Āfrikā? Āfrika nav priekš visiem. Ir Āfrika, kam ir cilvēkam Āfrika patīk un cilvēkam Āfrika nepatīk. Man Āfrika ļoti patīk. Kāpēc? Jokojot, sakot, tāpēc, ka tur ir silts. Praktiski domājot, tāpēc, ka tur vēl tas dzīves ritms nav tik straušs, kas man patīk. Tas, kas notika, kad vajadzēja mani glābt, parādīja, ka tomēr latviešos ir šī dvēsele un cilvēki savā steigā izdzīvot, izdarīt to, ko gribās priekš sevis un priekš bērniem, nav pazaudējušies. Viņi vēl var sanākt kopā. Un par to ir vislielākais prieks, un tāpēc es gribu palikt šeit, un es gribu mēģināt palīdzēt šiem cilvēkiem kaut vai ar sīkumiem, lai izmainītu šo ierēģinu domāšanu. Ja tas ierēģins tur ir nederīgs, tad viņam tur nav jābūt. Ja Latvijai ir jāpalīdz saviem valsts piederīgiem, tad viņai ir jāpalīdz, nevis jāpasaka, mēs neko nevaram darīt. Īstumā man tagad pretī sešu cilvēks. Es nekad neesmu saprast to teicienu. Ja tu kaut ko ļoti vēlies, viss pasaules atdosies rokās, lai tev palīdzētu. Vienmēr nāc smiekli, tāda utopiska. Es domāju, ka viss pasaules atdosies rokās, lai tev tas neizdotos. Jā. Bet nu, reāli viss Latvija, tā lielākā daļa, sadevās rokās, lai tev palīdzētu. Piemēram, es biju vienīgais no mūziķiem, ja nemaldos, jā, koši nofilmē video, parakstiet petīciju par Kristīnu Misānu, man personīgi baigi. Aizskār tas, ka neviens no mūsu A-klases māksliniekiem, ne Kalpers, ne Dons, ne Višķiet Zā, nevarēja paņemt kameru un pateikt, ejot vai parakstiet petīciju, lai Kristīna Misāna tiesā Latvijā. Un tā ir tā vienaldzība, no kā arī es besos Latvijā ārā. Tie cilvēki nav slikti, bet viņi, tā vienaldzība, es nezinu, kā tā liekas, kas tas ir? Es domāju, no dzīves steigas, vienkārši tad dzīves ritmas, tā skriešana pēc kaut kā, kaut ko panākt labāku. Skaistāku ir
ir tā, ziniet, augstēkšanā lecis ir tā stīpiņa, tās stīpiņas, viņai nav griestu. Ziniet, ka augstēkšanā lecis ir divi kociņi, pār tam kociņam ir tas kociņi. Latiņa, bet tam kociņam ir gals, kur to laktiņu augstāk vai uzlikt nevar. Tad mans viedoklis ir tāds, ka dzīvē ir tagad tāda situācija, ka tie kociņi, kuram ir laktiņi, ir bezgalīgi. Ir jānoliek cilvēkiem robežu, cik augstu to laktiņu var celt un cik tālu var skriet, jo pazūd šī cilvēcība. Man ir ļoti liels naids un sāpi ar to, kas notika tieši ar mani attiecībā uz Dānijas pieprasījumu man pārņemt. Bet man dod spēku palikt un mēģināt šeit visi tie cilvēki, kas sadevās rokās un aizstāvēja mani. Jā, es izdarīju noziegumu. Bet vienīgais, ko es lūdzu, Latvija, lūdzu, ļaujiet man stāties Latvijas tiesas priekšā un izciet sodu šeit, ja? Tas ir sodi nepieciešams. Un šie cilvēki, kas nostājās man aizstāvēt, viņu vārdā es gribu mēģināt un gribu panākt, lai vismaz kaut kas mainās tiem, kas nāks aiz manis. Kristīna, paldies, ka piekrīti sarunai, ļoti interesanti bija parunāt ar tevi. Un cilvēkiem svaigi ģimenes lietu jūs meklēt to, kā Kristīna Misāna. Viņa jau nu, tiešām ar sirdu un dvēseli tam pieslēgsies, jo pat ir personīgi gājis cauri ģimenes lietām. Ja? Diezgan spilgi paldies, ka atradu laiku sarunai. Un lai tev veicās, viss izdodās. Un, nu, gulīgi sagot, man tāds sajūta, ka ja Latvijā kultūra kapitāla fondam vajadzētu piešķirt kādai jaunai filmai naudu, tad tev vajadzētu būt filmai par tevi, mākslas filmai, jo mēs šitie notikumi ir tādi, kādas, nu, nekurš katrs scenārists varētu izdomāt savā galā. Tad, kas noticis ar tevi, ka faktiski dažu stundu laikā izšķīrās, vai tu sapūst rupi runājot cietumā Dienvidāfrikā, vai tu esi pie saviem bērniem Latvijā. Tur nebija dažu stundas, tur bija 20 minūtes atšķirība. 20 minūšu laikā. Viņa draugas bija No Bullshit Experience kopā ar Andri Kiviču. Šodien mēs sarunājāmies ar Kristīnu Misānu. Paldies, ka skatījāties. Spiediet laiku, sekojiet kanālam. Tiekamies citos rādījumos. Atā. Jaunais Andri Kiviču rādījums No Bullshit Experience kopā ar Andri Kiviču. Jaudīga saruna, konkrēti jautājumi un konkrētas atbildes. Līdzīgi kā futbola tiesnešiem, arī man būs divas kartītes. Zeltnā un sarkanā. Ja raidījuma viesi centīsies aiziet no jautājuma, viņš tiks brīdināts. Ja tas atkārtosies, saruna tiks pārtraukta. Asi nērti jautājumi ar vienu mērķi noskaidrot patiesību.